rezultāti, kas līdz šim spēlējuši Ziemeļamerikā, bet nu, pirmo sezonu aizved tieši Eiropā, jau uz Eiropas laukumiem. Un Vācija tā ļoti populāra tieši šajā sezonā. Šeit bīstams mēdies Pārtemons. Māris Jočers lieliski spēlē. Teicam iespēja Wolfsburgai bija gūt vārtus. Šķiet 25. Numurs. Vispār Zviedrijā Timra komandā skatāmies mūsu uzbrukumu un pazīstamais. Un arī pieslīd vārtus. Pieslīd. Tiesnešas vilpes šķiet. Jā, neskaitās. Miks Indriš arī saka, ka nedaudz pātri nosilpās tiesnes, bet... Nu, tiesnes arī parādīja, ka vārtsargs bija piespiedis ripu, bet nu, droši vien, ka tiesnesis mazliet viņa pasteidzās. Skatāmies vēlreiz. Ripa pie langa. Nē, nav pie langa. Ripa ieslīd vārtos. Kļūdījās tiesneši šeit. Nebija langs ripu piespiedis. Skatāmies. Ripa lēkā pārlēs pār mūģi un ielēca arī vārtos. Ielēca vārtos. Tā kā pareizi vārti, nu, diemžēl gadās arī tā. Tie strīpainie neieskaitīja mums gūtus vārtus. Nu, tas vairāk neko nemainīs. Jāturpina cīnīties tālāk. Vārks pats met un langs ripu vārtos. Un šoreiz gan ir tiesnesi Frederiks Vārks, 1-0. No laukuma vidus daļas pats lauzās uz vārtiem. Vārtsargs iespējams gaidīja, ka būs piespēle. Atstās pret pašu vārtsargu un arī ieslīd Rīpa gar vārtu stabiņu vārtos. 1-0. Atkal neveiksmīgi langs centās piespiest Rīpa pielēdus. Ļoti līdzīga situācija. Ļoti līdzīga situācija iepriekšēja. Šoreiz par laimi tiesnesis ar svilpu nepasteidzās. 1-0 Rīgas Dinamo. Pants labs, spēcīgs mēdienis langs acī. Tagad Bukarts. Tikai tagad piecēlies un vārti! Ģirds Ankipāns gar pašu vārtu stabiņu paspēja ieraidīt ripu vārtos. Jā, bez Miķeļa Rēvliša, bez Karsuma, bez Ozoliņa, Holts rezervē. Nu, galu galā turnīrā taču nav nepiedalās ne Sprukts, ne Ņiževijs. Jā, nu, bez nojas vārtsargam neizdevās arī pārcist. Nu, šī ir epizode, kurā Langs pazaudēja savu vienu no saviem darba instrumentiem. Būt arī tāda, kas jau tika pieminēta arī Wolfsburgas mājaslapā. Maiņa. Piespiež ripu pie ledus. Jā, tur gan nelielā summa šķiet. Iesaistās arī tiesneši tur. Jēkabs Rēdlīgs un Wolfsburgas komandas. Nonāk mūsu aizsardzības zonā. Nu, jāpacīnās nedaudz. Nedrīkstam ļaut viegli iegūt ripu Wolfsburgai. Izdos to izraidīt no, ārā vairs viens priekšu. 3-1. Un labi piespēle, piespēle atpakaļ. Un šķiet ripu vārtos, šķiet no paša Wolfsburgas hokejista. Jā, ripu vārtos, 3-0. Furkners. Nu, es nesauktu šo par labu izspēli trietā pret vienu. Tā bija pat slikta izspēle, bet viss ir labs, kas labi beidzis. Tā gadījumā, ko varētu teikt, šoreiz izdevās. Rikuša tā veiksmīgi. Tā, kam būs ieskaitīts vārtu gūms? Skatāmies. Mēja dot, Bukarts. Bukartam būs vārtu gūms. Jo Roberts pēdējais izdarīja metienu, un tad Ripa trāpīja. Un kopā ar Sebastianu Furšneru ieslīdēja Wolfsburgas vārtos. Roberts Bukarts abus šos vārtus, ko viņš gūs. Vengler kaus iztiņā ir gūs ar pretnieku spēlētāju. Un veiksmīgi izvairās no spēka paņēmiem Krišjāns Rēdlīgs. Nu, daudz neveiksmīgāk tas sanāca Libertē. Davos turklāt vēl pret Kanādas sastādīto komandu. Lūk, šī epizode ļoti prasmīgi Krišjāns nospēlē. Piebremzē pēdējā brīdī. Vēl pasludēs atpakaļ, pēc jau nedaudz. Nu, ļoti un veiksmīgi. Izskatās, ka negaidīja īsti Lasenī uz šādu. Nu, vārti izgrūst. Vārti arī, protams, nevar tik gūt. Un jās, tas vēl nebūs ar noraidījumu Cibuļskim. Jā, labi iespēlē. Nē, Cibuļski uzgrūda virsū vārtsargam. Nē, kurš tad 21. Numurs tas bija? Kristaps Heinleitners. Bet, nu, Cibuļskim noraidījums. Izgrūšana jau tīši spēles laika vilcināšana. Nu, redzam vēlreiz. Tur mazliet grūdienas bija. Nu, tā izteikti ar rokām izstūma vārts. Rākuma zonā tik un tā Wolfsburga. Pēč. 1-3. Cipuļskis arī varēs atgriezties laukumā, un, diemžēl, rezultāts starpības samazinās. Nu, neizdevās Māram Jučeram. Pēč. Jā, Furkners. Sev prasmīgi nospēlēja priekšā. Šķiet, ka Jučers atcita pat, un pēc tam Furkners. Nē, Furkners mainīja ripslidojumu virzienu. Nevajag meklēt iespēju izdarīt metienu.
Un vārds priekš vēl viens mēties, vēl divi, pat šķiet trīs mētienu. Jučeris nospēlē teicam šajā epizodē. Vēl nelielā summa pēc svilpes. Tur atkal nedaudz pārliecinošāk izskatās pēdējās minūtēs. Un vēlreiz mēties tūkšs vārds. Tūrš neizdevās. Jučeris. Nu, ja ar nūju turēja nūju, tad jau tas nav pārkāpums. Tik skaidrs, ka mēs esam uzvarējuši šajā mačā. Jānofiksē tikai spēles rezultāts. 3-1. Trešajā trešdaļā mums komandas apmainījās ar vārtu gūmiem. 1-1, neizšķirts trešajā trešdaļā. Bet kopējais rezultāts 3-1. Uzvaram Mārim Jučeram, uzvaram mūsu komandai. Pirmā vieta grupā.